Paskatāmies. Iksīti. O, atverās skaisti. Septiņas vietiņas. Balcādas saloniņš. Ideāli. Es nolaižos šeit. Viss eleganti, vienkārši eleganti. Šeit es domāju, ka arī piespiežot viņa paceļās. Protams. Ideāli. Un šitas dažam kaistais asciet. Jā. Kolosāli. X5. Rubiņas, visi smuki sensoriņi, pārkiņi, visi smuki. Skaistas lampiņas. Ļoti. Skaistas riepiņas, 22 inci diski. Jā, arī skaistas balta salonīca. Lūku ar visu. Visi elektriski sēdeklīši. Visi vienkārši ar visiem spilventiņiem galvas. Šeit tādi forši. Tur arī viss notiekas. Video. Šeit tev to melna koka apdarīti ar sudrabiņu. Kristāla ručka ar iksīti iekšā. Visas podziņas skaisti. Ļoti vāza mukturi. Ja nekļūdoši, tam arī bija. X7 noteikti tie lāzernieki. Šeit skaists griliņš. M-nieka. Reminieka. Visu šitām visām skaistajām lietiņām. Nu, cenā jau, protams, arī skaista. Bet. Es domāju, tas to ir vērts. Jo tačka ir vienkārši burvīga. Skaistas. Displejiņš velka. Jā, skaisti.